iebilst. Un šorīt uz interviju esam aicinājuši Saeimas ārlietu komisijas priekšsēdētāju, Saeimas deputātu no Nacionālās apvienības Rihardu Kolu. Labrīt! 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 Par iekšpolitiku plašāk nedaudz pēc brīža sarunas sākumā par nedēļas nogalēm notikušo Krievijā un vēlamies jautāt apvērsumu mēģinājums no Krievijas algotņu grupējuma Wagner un Jevgeņija Prigožina. Jūs redzējums par to, vai un ko no drošības viedokļa pat labam, kas ir mainījies Latvijas un arī visa reģiona tādā kopējā drošībā? Skaidrs, ka paša Krievijas skāras iekšējā nestabilitāte. Es pats rakstot gada grāmatai Latvijas ārpolitikas, pats skatoties uz iepriekšējo gadu, minēju, ka tas ir svārsta gads pasaulē. Šie svārsta brīži pasaules tādā politikā ir ļoti reti gadījumi. Piemēram, rietumu pasaulē tas bija 2001. gads, kad bija būtiskas izmaiņas. Tad redzam rietumu pasaulē arī pagājušo gadu dēļ Krievijas agresijas. Un es domāju, ka tas, kas notiek 24. jūnijā, ir svārsta brīdis arī Krievijā iekšēnē. Es šaubos, vai tas, kas ir noticis, ir tagad ar Putinu vēl diezgan neskaidro uzrunu vakar noslēdzies. Es domāju, tas ir tikai tāds, es neteikšu beigu sākums, bet kaut kāds sākums plašākām dinamikām. Drošības situācijas ziņā, protams, ir būtiski saprast, kādā kapacitātē, teiksim tā, trimdā tiek nosūtīts Prigožins ar saviem kaujiniekiem, kādā apjomā, un, protams, ko tas nozīmē arī Baltkrievijas režīmam. Lukašenko savā veidā to varētu tulkot tagad kā soda koloniju. Bez mazai. Ja Staļina laikā tā bija Sibīrija, tad tagad ir izskatās Baltkrievija. Bet, protams, tas mūsu dienestiem nepadara dzīvi vieglāku. Es domāju, tieši otrādi. Ārējā robeža absolūti ir jākoordinējās Baltijas valstu un Polijas ar Poliju. Tajā skaitā gan uzraudzības atsardzības, bet arī monitorējot situāciju par militārās tehnikas un vienību kustību Baltkrievijā kā tādu. Un, protams, arī jautājums par pašiem Wagneriešiem. Viens ir labi Prigožins, vēl nav arī zināms, vai viņš tiešām fiziski atrodas jau Baltkrievijā, vai viņam seko līdzi tūkstošiem arī Wagneriešu algotņi, kur mēs redzam pēdējā pusgada laikā īstenībā liela daļa no viņiem ir cietumnieki, kuri, es nezinu, vai Lukašenko īpaši priecīgs ir tagad par to iznākumu, kur viņš ir darbojies kā mediātors. Runājot par mums pašiem, vakar arī vairākas amatpersonas, arī eksperti uzsvēra, ka tādā lielā kontekstā mūsu drošības situācija mainījusies nav šo notikumu ietekmē. Un tik un tā Latvijai, protams, ir tādi ikdienas mājas darbi, kas mums ir jādara, lai to mūsu drošību visu laiku sekmētu. Kā jūs teiktu, kas ir būtiskākie no tiem mājas darbiem, par ko jādomā visu laiku? Mēs pašlaik ļoti mērķtiecīgi virzamies uz Madrides samita pieņemto lēmumu īstenošanu praksē. Sēlijas poligons viens no tiem, tālāk brigādes lieluma kaujas grupas izvietošana Latvijā. Mēs redzam, Kanāda ir pieņēmusi ne tikai politisku lēmumu, bet jau praksē 15 tankus Leopard nosūta uz Latviju. Tās ir ļoti daudz, varbūt liksies tā uz kopējā ainu kaut kādu sīkumu, bet tie veido lielo kopējo bildi par gan par aizsardzības plāna, jaunā plāna, kurš vēl jāapstiprina citu starpu, arī viņa samitā vismaz plānots ir šo katru nianšu iedzīvināšanu praksē, kas padara, protams, mūsu reģionu drošāku, tādā ziņā, ka mēs gan reaģēšanas spējas, gan arī, teiksim, tā analīze par potenciāliem apdraudējumiem ir daudz lielākā kapacitātē. Jā, jūs minējāt, ka par labu, protams, nezinām, kur atrodas Prigožins, un tā iespējamība, ka viņš tur varētu dibināt tā Wagner filiāli, arī pagaidām vēl nav skaidra, bet kas ir ar Latvijas austrumu robežu, konkrēti Latvijas Baltkrievijas robežu, un skaidrs, ka mums žoks tur nav izbūvēts pilnā apmērā. Vai Latvija dara visu iespējamo maksimālo? Cik ir bijušas izbraukuma sēdes virknēm Saeimas komisiju, pārbaudot, apskatot, kāda ir dzīve, nevis dzīve, bet situācija dzīvē uz vietas, uz pierobežas, saprotu, ka tās atziņas ir, ka, protams, vēlētos, lai ir straujāka virzība, bet žoks tiek būvēts. Jā, mums bija savi izaicinājumi iepriekš. Mēs savā ziņā to visu jau, nezinu, cik reizes atrapējuši, ka mēs tagad esam vājākais posms, ņemot vērā, ka Polija Lietuva ir pabeigusi, bet nevajadzētu kaut kā reducēties uz to, kā saka, apmierināties tādu situāciju. Ir jāvirzās uz straujāku izbūvu. Ar Krieviju mums tas žoks 95 km garumā ir izbūvēts. Jautājums jau arī, kāds tas žoks kādiem mērķiem ir būvēts. Ne jau bruņu tehnikas apturēšana, tas vairāk kaut kāds migrācijas plūsmu
apturēšana kā tāda, kontrabandas citu starp tajā skaitā. Vēl, protams, paralēli visiem šiem notikumiem karadarbība Ukrainā turpinās. Kā jūs teiktu, ko mēs varam sagaidīt no šī pretuzbrukuma tuvākajā laikā? Atkal neesmu militārais eksperts. Te droši vien Slēdiņkungs varētu ļoti labi komentēt gan par manevriem un citām lietām. Bet ir skaidrs, ka tas iespēju loks ir jāizmanto pēc iespējas efektīvāk. Un Ukrainas armija to, es saprotu, arī Austrum Ukrainā aktīvi tagad īsteno. Tā pretuzbrukuma operācija jau ir izvērsusies pa visu fronti, ne tikai atsevišķos punktos. Jautājums arī tagad, vai tie manevri, kas ir notikuši Krievijā pēdējo dienu laikā, vai nav kaut kādā mērā, to arī eksperti norāda, ka tas varētu arī būt saistīts, ka Prigožins ar saviem kaujiniekiem kaut kādā brīdī ziemas etapā varētu uzsākt, kā saka, no ziemeļiem iebrukumu Ukrainā, kas līdz šim vismaz Lukašenko nav atļāvies darīt un nav atklājis divas frontes Ukrainā, kas, protams, sarežģītu Ukraiņu centienus atbrīvot savu zemi no okupantiem. Jā, ikdienā notiek dažādas, protams, tikšanās, diskusijas par to, par atbalstu Ukrainā. Ikdienā, kā jūs teiktu, vai cik pietiekams ir, teiksim, no Eiropas šobrīd atbalsts Ukrainai? Tā emocionāli morāli ir augsts. Protams, visi solidarizējas, cik vien iespējams, ar Ukrainas tautu. Politiskajā līmenī es neredzu nekādu, kā saka, vājumu pazīmju vai iedīgļus. Protams, mums ir tie procesi, kas varbūt nerit tik strauji, kā mēs vēlētos. Tā paša sankciju politika, viena otra dalībvalsts liek sprunguļus ceļā, nezinu kādu mērķu vadīti, bet kaut kā līdz rezultātam nonāk. Un tagad ir 12. sankciju kārta. Es esmu teicis arī iepriekš, protams, negribētu dzīvot līdz dienai, kad es šeit, piemēram, studijā saku, tad ir 276. un šī ir tā īstā sankcija pakete, kas tagad pieliks punktu Krievijas agresijai Ukrainā. Metodoloģiski virzās uz priekšu gan dalību valstis, skatos, tagad jau atkal ir viens vai otrs lēmums tiek bloķēts atkal no vienas otras dalību valsts par finanšu palīdzības sniegšanu. Bet es domāju, ka diezgan daudz ekspektācijas, vismaz mūsu platumgrādos, ir no Viļņas samita. Vismaz politiskajā līmenī mēs lobējam to, lai tiktu kaut kas ļoti taustāms sniegts Ukrainai saistībā ar tās kandidātu statusu vai dalību NATO aliansē. Vēl, protams, runāsim arī par iekšpolitiku.